Labrīt, cienījamie webināru skatītāji un klausītāji. Šodien es, Mārtiņš Tablaps, Zvenāta advokāta biroja Kobalt vecākais speciālists un mans kolēģis Krišāns Bušs, Zvērināts advokāts un arī mūsu biroja vecākais speciālists, vēlamies dalīties ar jums savā pieredzē un zināšanās par akciju atpirkšanas likumu piemērošanu praksē. Kontekstā ar kapitāla tirgu visbiežāk diskusijas notiek par iekļaušanos tajā, emitējot publiskas apgrozības akcijas vai obligācijas. Daudz tiek runāts arī par nepieciešamību audzēt šo tirgus kapacitāti, piesaistot jaunus emitentus, un jācer, ka tas tuvākā nākotnē tā arī notiks. Taču šādā gadījumā, kad kapitāla tirgus augs, pilna tā potenciāla izmantošana, nozīmētu arī augstu aktivitāti darījumos ar publiskas apgrozības akcijām. Turklāt ne tikai kā ikdienas tirdzniecība biržā, bet arī kā lielāka mēroga darījumi, tirgus dalībniekiem cenšoties iegūt lielāku līdzdalību listētās sabiedrībās vai tās pilnībā pārņemt. Un tad svarīgi, ka mums ir labi funkcionējoša akciju atpirkšanas likums, kas šādu kapitāla tirgus aktivitāti veicina, un pareizi līdzsvaro dažādo iesaistīto pušu intereses. Cerams, ka šodienas webinārs jums sniegs vērtīgu ieskatu par akciju atpirkšanas likuma darbību, un ka nākotnē tas tiks aizvien biežāk piemērots praksē. Tāpat atgādinu par iespēju Q&A sadaļā uzdot savus jautājumus, uz kuriem iespēju robežās centīsimies atbildēt webināru noslēdzošajā daļā. Tāpat arī informēju, ka webināru apmeklētājiem būs pieejams tā ieraksts. Savukārt, ja kāds jautājums paliks neatbildēts, tad jums būs pieejami mana un Krišāņa e-pasti. Droši rakstiet, centīsimies atbildēt rakstiski. Un tagad ķeramies pie lietas. Jūs redzat programmu šī webināra. Un šeit esam ieskicējuši tātad galvenās tēmas, par kurām šodien runāsim. Tās ir četras, un tad centīsimies jums detalizētāk pastāstīt par katru no tām. Un iesākumā došu vārdu Krišānim, kurš iezīmēs spēles laukumu. Kāds ir akciju atpirkšanas normatīvais regulējums? Labdien visiem klausītājiem! Mans vārds ir Krišāns Bušs. Esmu Kobalt biroja Zvērināts advokāts, praksizēju banku un finanšu prakses grupā aptuveni 10 gadus un primāri strādāju tieši ar kapitāla tirgiem. Un es redzu mūsu klausītāju vidū gan esošus akciju emitentus, gan institucionālos ieguldītājus, profesionālos ieguldītājus, atbildīgo iestāžu pārstāvjus. Tā kā man ir liels prieks ar jums runāt par šiem aktuāliem jautājumiem, jo mēs visi redzam, ka lēni, bet kapitāla tirgus likviditāte pieaug un ir skaidrs, ka arī pārņemšanas darījumi attiecībā uz publiskajā apgrozībā esošajām akcijām un šīm sabiedrībām praksē turpinās pieaugt. Līdz ar to mans mērķis kopīgi ar Mārtiņu ir iedot šo te rāmi, lai jūs kā nozares spēlētāji, kā ieguldītāji nākotnē mēģinot veikt šādus darījumus, varētu ērtāk orientēties šajā normatīvajā regulējumā. Līdz ar to, nu visu pirms ir jāsaprot, ar kādiem normatīviem aktiem mēs strādājam, lai varētu uzkonstruēt šādu te akciju atpirkšanas piedāvājumu. Un liela daļa no jums, protams, ir praksē saskārušies ar ieiešanu kapitāla tirgu un prospektu regulas piemērošanu. Tomēr šeit jāņem vērā, ka ir speciāls regulējums, kas attiecās tieši uz akciju atpirkšanu, un prospektu regula šajā gadījumā nebūs tieši piemērojama. Tomēr prospektu regula, protams, satura atsauces uz pārņemšanas direktīvu, kas attiecīgi regulē akciju atpirkšanu, un paredz to, ka prospektu regula ir jāvērtē šīs te pārņemšanas direktīvas kontekstā. Un šī te direktīva par akciju atpirkšanas piedāvājumiem pati par sevi ir gan sena,
un sākotnēji tika ieviesta finanšu instrumentu tirgus likumā. Un tad tikai 2022. gadā, lai sakārtotu un padarītu skaidrāk šo te regulējumu un fitlā nebūtu ļoti daudz un dažādu normu, kas attiecās uz dažādiem kapitāla tirgus aspektiem, tika pieņemts atsevišķs akciju atpirkšanas likums. Un tad pirmais veiksmīgais darījums, kura rezultātā tika atpirktas akcijas, notika pagājušajā gadā. Tad jūs droši vien visi ziniet Baltcap grupas īstenoto Hanza Matrixa akciju atpirkšanas darījumu. Tad šis bija pirmais darījums, kura ietveros tika piemērots veiksmīgi šis konkrētais likums. Nu, lūk, un tātad, nu, pamatā ir direktīva, ir šis te akciju atpirkšanas likums, kā arī, protams, ir jāņem vērā Nasdaq Rīga biržas noteikumi un it īpaši centrālā depozitārija noteikumi veicot akciju atpirkšanu. Tātad tas mērķis, ko vispār akciju atpirkšanas likums dara, ir primāri aizsargā akcionāri interesi, tīpaši mazākuma akcionāri intereses un nodrošina akciju atpirkšanas uzraudzību Latvijas Bankas personā. Jo, protams, šīs te akcijas, kas tiek atpirktas, ir publiskā apgrozībā esošas, attiecīgi process ir publisks, un kā tālāk redzēsiet šo te procesu, kā dokumenta veidu primāri regulē publisks akciju atpirkšanas piedāvājuma prospekts. Līdz ar to process ir publisks un ir nepieciešams nodrošināt šī te publiskā procesa uzraudzību. Un attiecīgi jaņem vērā tāpat, ka likums attiecās tikai uz tām sabiedrībām, kuru akcijas ir iekļautas biržā, tātad akciju atpirkšanu veids uz regulētajā tirgu iekļautām sabiedrībām. Un regulētais tirgus ir definētais jēdziens, un tas nebūs First North alternatīvais tirgus, tas ir daudzpusējā tirdzniecības sistēma, bet nav regulētais tirgus fitla izpratnē. Līdz ar to akciju atpirkšanas likumu nepiemēros tiem akciju emitentiem, kur akcijas ir listētas First North alternatīvajā tirgu. Vienlaiks interesants aspekts, kas arī tiek sakārtots ar šī jauna akciju atpirkšanas likuma ieviešanu, ir tas, ka tiek šīs te akciju atpirkšanas process un Latvijas likuma regulējums attiecināts uz tām duāli listētajām sabiedrībām, kas ir listētas gan Latvijā vienlaicīgi, gan citā Eiropas Savienības valstī, vai arī uz tām sabiedrībām, kuru akcijas ir vispirms listētas Eiropas, vispirms listētas Latvijā un tad citā dalība valsts tirgū. Un tad šeit tāds praktiskais āķis un interesantais aspekts arī ir tas, ka likums saka, ka tātad attiecās tikai uz biržā iekļautajām akcijām, nevis pārvedamiem vērtspapīriem. Līdz ar to, ja gadījumā mēs nonāksim tādā situācijā, kā ir, piemēram, Ignitis grupa Lietuvā, kur viņiem ir tātad regulētā tirgu iekļautas akcijas un arī depozitārie certifikāti iekļauti Londonas biržā, tad šeit tad būtu jāvērtē, vai teiksim, ekvivalentā gadījumā, ja mums būtu šie depozitārie certifikāti kādai Latvijas sabiedrībai, vai atpirkšanas gadījumā piemērot Latvijas likumu attiecībā uz tiem depozitāriem certifikātiem, vai nē, un sicamāk nē, tāpēc, ka akcijas būs kapitāla, pārdam kapitāla vērtspīri, nevis pārdam vērtspīri plašāk izpratnē, zem kuriem tad paies tie depozitārie certifikāti. Tā kā šeit jau ir tāds viens pirmais mežģis, kas potenciāli duāli listētajām sabiedrībām iespējams nākotnē būtu jāvērtē. Attiecībā uz pārņemšanas veidiem, kas faktiski piedāvājuma veidi likuma izpratnē, tad tas, ko likums dara, likums paskaidro, kā var pārņemt biržā iekļautas sabiedrības ar vairākiem piedāvājuma veidiem. Tie klasiskā izpratnē ir četri veidi, kas ir obligātais piedāvājums, brīvprātīgais piedāvājums, brīvprātīgs konkurējošais piedāvājums vai piedāvājums tad, ja akcijas tiek izslēgtas no biržas. Un tad fakultatīvi ir galīga akciju atpirkšana, pie kuras arī vēlāk pieskaršos, bet šeit jāņem vērā, ka tas ir brīvprātīgs
akciju atpirkšanas darījums, tad, ja akcionārs iegūs vismaz 90% listētas sabiedrības akciju, bet tas nav obligāts, bet jā, pašā laikā, lai gan tas tā kā formāli likumā nav aprakstīts kā piedāvājums, praksē tas vienalga pārņemšanas darījuma veids un arī uz galīgu akciju atpirkšanu attiecās pienākums izstrādāt prospektu, tā kā tas jebkurā gadījumā ir viens no likumā regulētajiem pieciem pārņemšanas veidiem. Un tad īsi par katru no tiem veidiem, pirms mēs ejam jau tālāk par plānošanu un citiem praktiskiem aspektiem, un tad obligātais piedāvājums ir jāizsaka tad, ja tiek iegūta kontrole pār listētu sabiedrību, proti vai nu persona atsevišķi vai vairākas personas kopā, kas rīkojas saskaņoti, iegūst vismaz 30% no sabiedrības akcijām izrietošajām balsstiesībām. Tātad šis 30% slieksnis izriet no direktīvas, un tas ir visas Eiropas Savienības regulējums. Citās jurisdikcijās tas slieksnis kontrole ir cits, bet mums, tāpat kā citām Eiropas Savienības dalību valstīm, ir 30%. Nu lūk, un tad jāņem vērā, tātad ir jāizsaka obligātais pienākums, ja ir individuāli iegūt 30% tieši vai netieši, vai arī ja ir saskaņota rīcība. Un saskaņota rīcība būs tādā gadījumā, ja, nu, protams, būs kaut kāda vienošanās starp personām no vienas puses. Un no otras puses ir šis prezumpcijas aspekts, ka ja akcionārs ir fiziskā persona plus tās aizgādnība esoša persona vai fiziskā persona kopīgi ar tās radiniekiem līdz pirmai pakāpei vai vairākas komerc sabiedrības, kuriem ir viens patiesais labuma guvējs vai komerc sabiedrība un tās valdes locekļi, tad ir prezumcija, ka šīs te personas rīkojas saskaņoti. Līdz ar to visu laiku ir jākalkulē vai gadījumā palielinot savu līdzdalību un portfeli šajā listētajā sabiedrībā. Jūs nesasniedzat šo te slieksni, jo ja jūs sasniedzat un jūs iegūstat kontroli šajā sabiedrībā, tad ir obligāts šis te akciju atpirkšanas piedāvājums, jāizsaka. Paralēli šim obligātajiem piedāvājumam ir brīvprātīgais piedāvājums, kāds tad tika izteikts arī atpērkot Hanse Matrix akcijas, ka jebkura trešā persona no malas var brīvprātīgi izteikt piedāvājumu atpirkt sabiedrības akcijas. Un tad šeit ir jāņem vērā vairāki interesanti aspekti, ka tad to visu regulē prospekts, un prospektā var noteikt maksimālo akciju skaitu, ko atpērk. Bet ja nenosaka, tad atkal tiek izdarīta prezumcija, ka piedāvājums attiecās visām akcijām. Tad šis jāņem vērā. Nākamais ir, var noteikt minimālo akciju skaitu, ko var atpirkt, bet tajā pašā laikā, ja to minimālo akciju skaitu piedāvājumu ietvaros nesasniedz, tad uzskata, ka piedāvājums nav spēkā. Un visbeidzot, ja ir noteikts maksimālais skaits un tas maksimālais skaits tiek pārsniegts, piemēram, ir vēlme iegādāties 60% akciju, bet ir piedāvājums no akcionāriem pārdot 80% akciju, tad šim te piedāvātājam ir proporcionāli jāatpērk no visiem pārējiem akcionāriem akcijas, atbilstoši piedāvājumā noteiktiem maksimālo akciju skaitam. Tad šis ir otrais veids. Trešais veids ir ļoti līdzīgs veids tam brīvprātīgajam piedāvājumam. Tas ir konkurējušais piedāvājums, kas faktiski ir brīvprātīgais piedāvājums, kurš tiek izteikts tikmēr, kamēr ir spēkā cits brīvprātīgais piedāvājums. Tad ienāk iekšā cits potenciāls pircējs, kurš arī vēlās paralēlā procesā iegādāties šīs te akcijas, un ja gadījumā tas notiek, tad attiecīgi sākotnējā piedāvājuma termiņu, kas ir no 14 līdz 70 dienām, var pagarināt līdz tam paralēlajam konkurējušā piedāvājuma termiņa noslēgumam. Un visbeidzot, pirms mēs nonākam pie galīgās akciju atpirkšanas, ir piedāvājums tad, ja akcijas tiek izslēgtas no biržas. Un tad šeit tas nosacījums ir tāds, ka ikviena listēta sabiedrība, tās akcionāru sapulces laikā, tad akcionāru sapulces var lemt par to, ka sabiedrības akcijas tiek izslēgtas no regulētā tirgus, un par to ir jālemj vismaz 75% no klātesošiem akcionāriem.
Un šajā gadījumā, ja ir pieņemts lēmums par delistēšanos, attiecīgi akcionārs sapulcē ir jāapstiprina persona, kas izteiks piedāvājumu esošajiem akcionāriem atpirkt viņiem piedarošās akcijas. Un tad šeit interesants aspekts ir, ka tā persona, kas ir jāapstiprina, var arī būt pati sabiedrība. Tātad pati sabiedrība var atpirkt akcijas no akcionāriem. Un šajā gadījumā arī tad ir jāgatavo prospekts, un attiecīgi šī piedāvājuma var attiecināt uz tām akcijām, kas ir listētas, bet vienlaikus likums paredz iespēju, ka ja tad ir listēta sabiedrība ar kaut kādu X skaitu akciju, tad to piedāvājumu tomēr var attiecināt arī uz citām akcijām. Un tie akcionāri, kas ir balsojuši par delistēšanos, akcijas nevar atsavināt tikmēr, kamēr ir spēkā šis te piedāvājuma termiņš delistēšanās kontekstā. Un attiecīgi to piedāvājumu var pieņemt tās personas, kuras nav balsojušas par delistēšanos. Un visbeidzot, tad šis te voluntārais fakultatīvais atpirkšanas, nu, es gribētu teikt, piedāvājums ir galīga akciju atpirkšana, jo šeit arī ir jāgatavo prospekts, tas paredz to, ka nav šim te piedāvātājam, kas ir ieguvis 90% pienākuma, bet ir tiesības atpirkt visas pārējās akcijas, kas ir atlikušas, tad, ja ir sasniegt 90%, no vienas puses, un no otras puses to var izdarīt bez akcionāra piekrišanas. Tas ir voluntārs process. Un tad šeit ir interesants aspekts par cenu, par ko tad Mārtiņš tālāk detalizēts stāstīs, bet šeit ir tā, ka tad, ja ir iegūtas tās 90% balstiesības obligātā piedāvājuma laikā plus galīga akcija atpirkšana tiek veikta 3 mēnešu laikā, tad atpirkt var par obligātā piedāvājuma cenu, ekvivalenti, ja ir iegūt 90% balstiesību brīvprātīgā piedāvājuma laikā plus 3 mēnešu laikā tiek veikta atpirkšana, tad var atpirkt par brīvprātīgā piedāvājuma cenu. Un visbeidzot, ja gadījumā ir jebkādā citā veidā iegūt 90% balstiesību, vai arī tiek nokavēts šis te galīgās akciju atpirkšanas 3 mēnešu termiņš, kad var par to nosacīt izdevīgāko cenu iegādāties, tad akciju atpirkšanas cena ir no jauna jārēķina, un tad attiecīgi tā nevar būt zemāka par augstāko darījumu cenu, vidējo svērtās akcijas cenu vai bilances vērtību iepriekšējā 12 mēnešu periodā. Un tad tālāk jau par tām niansēm, kā mēs rēķinām cenu un kā mēs domājam, kā plānot vispār akciju atpirkšanas piedāvājumu, pastāstīs kolēģis Mārtiņš. Paldies Krišānim par šo vērtīgo ievadu. Tātad par akciju atpirkšanas plānošanu. Jāsaka, ka šis ir laikam reti kādam ienāk prātā, ka šis ir vēl viens veids, kā iegūt savā īpašumā uzņēmuma akcijas. Parasti šī te akciju vai daļu iegāde notiek pārunās ar esošajiem akcionāriem, slēdzot līgumus, bet attiecībā uz listētām sabiedrībām, tā tad ir šī te no vienas puses priekšrocība, no otras puses varbūt arī kaut kur trūkums, jo ir zinām ierobežojumi izmantot akciju atpirkšanas likuma regulējumu. Tātad, kā jau Krišāns minēja, likums pasaka, ka investoram ir vien pienākums vai arī ir tāda izvēles iespēja iegādāties listētas sabiedrības akcijas. Un tātad ir obligāti jāatpērk pie noteiktiem nosacījumiem, kurus Krišāns ir uzskaitīja, un brīvprātīgi tā tad ir investoru iniciēta akcija atpirkšana, un otrs veids ir šī te galīgā atpirkšana, ko arī var veikt, un kur brīvprātība ir šī te lielā akcionāra pusē, savukārt mazākam akcionāram tur nekāds brīvprātības vairs nav, tas ir piespiedu pasākums. Savukārt obligātajā un brīvprātīgajā akcija atpirkšanas piedāvājumā pārējiem akcionāriem, mazākum akcionāriem arī ir iespēja vai piekrist vai nepiekrist. Un šobrīd neiedzinoties arī detaļās, no likuma izriet, ka šie te dažādi atpirkšanas veidi var tikt kombinēti. Piemēram, brīvprātīgā akcija atpirkšana var izraisīt pienākumu izteikt obligāto akcija atpirkšanas
pienākumu vai piedāvājumu vai brīvprātīgā piedāvājuma izteikšana gala rezultātā var sniegt arī iespēju īstenot galīgo akciju atpirkšanu un varbūt arī citas kombinācijas. Tātad plānošanā ir daži lielie jautājumi. Un te mēs varbūt sākam no otrā gala, kas ir tas vēlamais rezultāts, ko mēs vēlamies sasniegt, un to mēs mēram pēc akciju skaita, ko mēs vēlamies iegūt, minimālais un maksimālais. Un tad par katru no šiem lielajiem jautājumiem arī nedaudz plašāk. Tātad iegūstamo valsttiesību apjoms. To var ietekmēt dažādi faktori. Neprioritārā secībā es esmu uzskaitījis priekš sevis ietekmi uz sabiedrības lēmumu pieņemšanu, vietu sabiedrības padomē, kontrola vai izšķiroša ietekme, delistēšana. Tātad atkal jau kāds ir tas mērķis, ko jūs gribat sasniegt. Akciju atpirkšanas likums sniedz iespēju noteikt minimālo vēlamo akciju daudzumu, kuru nesasniedzot šis te brīvprātīgais piedāvājums zaudēs spēku. Tātad, ja es nemaldos, tad iepriekš šādas iespējas FITLA nebija, un šis ir tāds solis pretī piedāvājumu izteicējiem, tātad tu vari nospraukt mērķi un rēķināties, ka gadījumā, ja akcionāra atsaucība nebūs pietiekama, tad šo pasākumu tu varēsi atzīt par neizdevušos un šis te piedāvājums zaudē spēku, to nebūs pienākumu šīs akcijas pirkt. Atkal jau jāpatur prātā, ka 30% un vairāk balsstiesību iegūšana nozīmē pienākumu izteikt obligāto piedāvājumu, taču šis pamatlikums nedarbojās, ja pirms tam ir brīvprātīgais piedāvājums izteikts attiecībā uz visām sabiedrības akcijām, un vienas akcijas cena nav zemāka par akciju atpirkšanas likumu 9. Pantā noteikto cenu, par ko mēs mazliet vēlāk arī runāsim detalizētāk. Ja mērķis ir delistēšana, tad jums ir nepieciešama vismaz 75% no akcijām, jo tad ir jāaiziet no pieņēmuma, ka attiecīgajā akcionāra sapulcē, kurā tiks lēmts par šo jautājumu, piedalīsies visi akcionāri. Un kā Krišjāns minēja, šis te delistēšanās lēmumas lieksnis ir 3/4 no klātesošajiem. Statūti, protams, listātām sabiedrībām var noteikt arī lielāku balsu skaitu par šiem 3/4, lai delistētos. Par to mēs arī vēl mazliet parunāsim. Delistēties var, vai delistēšanās principā ir sekas arī akciju galīgajai atpirkšanai. Un, ja, kā jau Krišāns minēja, ja galīgo akciju atpirkšanu veic uzreiz pēc brīvprātīgā vai obligātā piedāvājuma un to rezultātā iegūt vismaz 90% balsstiesību, tad akcijas cena būs tāda pati kā šajā attiecīgajā piedāvājumā. Protams, iepriekš būtu vērts pārbaudīt, vai nepastāv kādi apstākļi, kas varētu ietekmēt minimālā akciju skaita noteikšanu. Piemēram, jāpapēt, vai šai sabiedrībai, mērķa sabiedrībai ir kādas akciju opcijas esošiem akcionāriem vai kreditoriem, un jo īpaši, ja šīs opcijas ir izlietojamas laikā, līdz akciju atpirkšanas piedāvājuma termiņu beigām, jo tas var ietekmēt jūsu aprēķinu par to, cik tad patiesībā akcijas jums ir nepieciešams. Tālāk parunāsim par akcijas cenu. Tātad šeit likuma prezumpcija ir, ka akcijas cena ir jābūt taisnīgai. Un tātad likuma izpratnē šis te taisnīgums izpaužās tādējādi, ka obligātajā piedāvājumā
ir jāpiedāvā cena, kas ir augstākā no šādām cenām. Tātad pirmais ir darījuma cena pēdējo 12 mēnešu laikā. Tas tātad ir darījums, ko veicis piedāvājuma izteicējs. Tad otrs cenas veids ir vidējā svērtā cena pēdējos 12 mēnešos. Un vidējā cena biržas darījumos, tātad tā ir apgrozījums dalīts ar apgrozīto akciju skaitu. Un visbeidzot ir akciju bilances vērtība, kas ir pašu kapitāls dalīts ar akciju skaitu. Un reference parasti ir pēdējais auditētais gada pārskats. Protams, neieslīkstot niansēs, tur ir šāds tāds manevri iespējas atkarībā no tā, cik sens ir šis auditētais gada pārskats un tam līdzīgi. Bet ir arī īpaša cenas noteikšana, tātad to noteiktu Latvijas Banka pēc piedāvājuma izteicēja lūguma, ja nevienu no šīm trim likumā minētajām īsti nevar piemērot, vai arī šī te noteiktā cena, kas būtu noteikti saskaņā ar minētajām trīs pamatmetodēm, būtu nosacīta netaisnīga. Respektīvi pastāvēt tādi apstākļi, kas ir neatkarīgi no piedāvājuma izteicēja un kas ilgtermiņā ir ietekmējuši akcijas cenu. Te, protams, būtu grūti saukt konkrētus piemērus, jo es domāju, ka tas atšķirtos no gadījumu uz gadījumu būtu ļoti specifiski. Krišāns arī minēja, ka brīvprātīgajā piedāvājumā akcijas cenu tātad nosaka pats piedāvājuma izteicējs, taču tur tā nianse ir, ka ja šī piedāvājuma izteicēja piedāvātā cena ir lielāka nekā tā, kas ir noteikta saskaņā ar trīs akciju atpirkšanas likumu cenas noteikšanas pamatmetodēm, tad gadījumā jau brīvprātīgā piedāvājuma rezultātā tiktu iegūts vairāk kā 30% balsstiesības vai akcijas, tad nebūtu pienākuma izteikt obligāto akciju atpirkšanas piedāvājumu. Savukārt, ja šī cena būtu zemāka par šīm trīs metodēm un piedāvājuma izteicējs savāktu 30%+ balsstiesību, tad automātiski iestātos pienākums saskaņā ar likumu izteikt obligāto atpirkšanas piedāvājumu. Delistēšanas gadījumā, tātad arī Krišāns jau minēja, ir jāizvēlās starp vidējās svērtās vai bilances vērtības cenu, kura ir augstāka. Un, ja ir dažādas akciju kategorijas, tad katrai akciju kategorijai cena noteic atsevišķi. Un, protams, ja galīgā atpirkšana ir rezultāts tikko noritējušai obligātajai vai brīvprātīgai atpirkšanai, tad var atsaukties uz šo divu atpirkšanas procesu cenu. Tā būs izmantojama. Nākamais jāparunā nedaudz par atļaujām, kas ir jāsaņem procesā. Vienkāršākā situācija ir Nacionālā drošības likuma prasības, kur gadījumā, ja šī mērķa sabiedrība ir Nacionālai drošībai nozīmīgu komerca sabiedrību sarakstā, jums vispirms būtu jāvēršās ministru kabinetā un jāsaņem atļauja būtiskas līdzdalības vai izšķirošu ietekmes iegūšanai. Šobrīd šie procesi ilgst vismaz 2-3 mēnešus. Bet šie procesi ir slēgti, par tiem zina tikai jūs un valsts, attiecīgās valsts iestādes. Savukārt tas, kas kļūst publisks, ir situācija, ja piedāvājuma izteicējam ir jāsaņem apvienošanās atļauju no konkurences padomes. Šādā gadījumā
pielietojot sporta terminoloģiju, notiek falšstats. Ja akciju atpirkšanas likums paredz, ka informācija par piedāvātāju plāniem izteikt piedāvājumu kļūst publiski zināma tad, kad Latvijas bankā tiek iesniegts prospekts, tad nepieciešamība saņemt konkurences padomus atļauju līdzdalības iegūšanai šo informāciju padara pieejamu daudz agrāk, kad ir iesniegts šis te apvienošanās paziņojums konkurences padomēji. Tātad teorētiski tie ir 1 līdz 4 mēneši agrāk, kad plašākai sabiedrībai vai tiem, kas rūpīgi seko līdz šīm norisēm, kļūst zināms par to, ka tiks iesniegts prospekts piedāvājuma izpērkšanai. Tas var izraisīt, protams, pašas sabiedrības vai kādu tās akcionāru vai trešo personu pretdarbību plānotajam piedāvājumam. Protams, var būt arī vēlme biržā nedaudz ietekmēt akcijas cenu ar tirdzniecību. Šie mazos, bet ne pārāk aktīvos tirgos varbūt nav tik lieli problēma jautājumi, bet ja, kā sākumā minēja ievaddaļā, šis te kapitāla tirgus augs un kļūs aktīvāks, tad gan būtu jāpārdomā šī te secība, ka varbūt vispirms ir jāsniedz prospekts, un tad paralēli ir jāvēršās konkurences padomē pēc atļaujas, lai šī te informācija par piedāvājumu izteikšanu nekļūt zinām jau kādu laiku iepriekš. Jāsaka, ka būtu arī interesanti redzēt, kā attīstītos situācija, kad akcionāram jāizsaka obligātais piedāvājums, taču konkurences padoma noraid šo apvienošanās paziņojumu. Tā arī būtu tāda teorētiska un diskusija praktiskām sekām, ko šodien varbūt mēs neveiksim. Tātad iespējamais risinājums šai falšstarta situācijai, kā jau minēja, ir šie paralēlie procesi, un šis nebūtu nekas jauns, kā mēs saprotam, līdzīgi darbojās Vācijā šis regulējums, un jāņem vērā, ka salīdzinoši nesen mums visiem zināmā TAP portālā, kur tiek publicēta tiesība aktu projekti, bija interesants grozījuma projekts enerģētikas likumā, kas sacīm redzot bija saistīts ar plāniem tuvākā vai tālākā nākotnē biržā kotēt pārvades sistēmas operātora akcijas, un tur enerģētikas likums paredz valstī pirmpirkuma tiesības uz pārvades sistēmas operātora akcijām. Un šajā likumdošanas iniciatīvā tātad bija šis princips, ka vispirms akciju ieguvējs var tās iegādāties un tikai tad iet uz ministru kabinetu pēc atteikšanās no pirmpirkuma tiesībām un gadījumā un tajā starpposmā, kamēr ministru kabinets no attiecīgu lēmumu pieņēmis, tad šim akcionāram ir valstiesība ierobežojumi. Šis varētu būt viens ceļš, bet iespējams, ka ir vēl kāda risinājuma. Mēs no savas pieredzes domājam, ka šī situācija kaut kā būtu jāatrisina, lai akciju atpirkšanas likums aizsargātu ne tikai sabiedrību un tās akcionārs, bet notrošināt zinām vienlīdzību arī piedāvājumu izteicējiem. Un tad, protams, paliek jautājums par to, ko teiks citi stakeholderi, kā tos angliski sauc, piemēram, kreditori. No vienas puses tātad aizņēmumi ir sabiedrības vai noteikti akcionāra līgumiska atbildība. No otras puses sabiedrībai var būt kāds būtisks liels kreditors, kuram potenciālais jaunais
akciju ieguvējs vai akcionārs kaut kādu iemeslu dēļ varētu nebūt pieņemams. Situācija sarežģīja tas, ka nav iespējams veikt rūpīgu due diligence. Tas, protams, noteikti ir jāveic, bet realitātē tas būs daudz citādāks nekā nosacīta tradicionālā M&A darījumā. Mēs varēsim balstīties tikai uz publiski pieejamu informāciju. Tāpat var būt gadījumi, kad sabiedrībai ir kādi tādi sabiedrības partneri, piemēram, piegādātāji, finansētāji, nozīmīgi klienti, arotbiedrība, kuriem arī varētu būt savi apsvērumi saistībā ar izteikto piedāvājumu tā rezultātiem. Šeit acīm redzot ir būtiski piestrādāt pie tās prospekta sadaļas, kas apraksta piedāvātāju nodomus attiecībā uz sabiedrības turpmāko darbību. Visbeidzot, ir nezināmie lielumi. Tātad jau pieskāros šim jautājumam par to, kā tad mēs varam noskaidrot, kāda ir šīs te mērķa sabiedrības situācija. Un parastā M&A darījumā tātad pircējs vispirms parakstītu kādu letter of intent ar esošo dalībnieku vai akcionāru vai tamlīdzīgu dokumentu, un tad veikt due diligence atbilstoši pašu sagatavotajiem informācijas pieprasījumam. Publiska akcija atpirkšana pēc definīcijas ar šādu kārtību nav savienojama, jo diezin vai listāts sabiedrības birojā pie valdes var ienākt no ielas kāds cilvēks un teikt, es plānoju veikt brīvprātīgu, es plānoju izteikt brīvprātīgu akcijas atpirkšanas piedāvājumu, ļaujiet un uztaisīt due diligence. Saskaņā ar komerclikumu valdē mandātu dot padomi, kur ievēl akcionāru sapulce, un būtu grūti pamatot, ka atļauju veikt due diligence kādai trešajai personai tikai tāpēc, ka tā ir šādi plāni, būtu atbilstoši sabiedrības un akcionāru kopuma labākajām interesēm. Un pat ja tas būtu iespējams, tad visticamāk, ka ziņas par interesi iegādāties akcijas atkal jau tiktu izpaustas vēl ilgi pirms prospekta iesniegšanas, un atkal ieslēgtos šie te riski, kas ir saistīti ar cenas manipulāciju, ar pretdarbībām, piedāvājumu un tam līdzīgi. Jāpatur prātā arī market abuse regulas ierobežojumi, kas ir būtiska sastāvdaļa akciju atpirkšanas procesā, bet uz kuru mēs šodien atļausimies nekoncentrēties, jo tas ir atsevišķa webināra vai pat vairāk vērts jautājums. Tātad pastāv ierobežojumi saistībā ar iekšējo informāciju un tās izmantošanu tirdzniecībā. Un tātad šajā procesā ir svarīgi izvēlēties, ar ko un par ko komunicēt. Ar akcionāriem, padoms vai valsts locekļiem, ar lielākiem kreditoriem. Tātad vēlreiz jābūt ļoti uzmanīgiem. Divreiz, vai kā saka latvieši, septiņreiz jāmēra un tikai vienreiz tad jāgriež. Skaidrs, ka formāla saziņa ar valdi kaut kādā brīdī kļūst neizbēgama. Un jāpatur arī prātā, ka ir saskaņots rīcības risks, ko jau sākumā definēja Krišāns. Tātad saskaņot rīcību var radīt pienākumu izteikt obligāto piedāvājumu. Un akciju atpirkšanas likuma 5. pants pasaka, ka saskaņoti var rīkoties ne tikai akcionāri, bet personas, kuras sadarbojas ar mērķi iegūt šos 30% vai vairāk akciju. Un interesanta ir arī piebilde šajā pantā par personām, kuras vēlas izjaukt piedāvājumu. Tas nozīmē, ka pie brīvprātīgā piedāvājuma izteikšanas esošie akcionāri tiek faktiski mudināti pieņemt individuālus lēmumus par to, kā uz šo te piedāvājumu reaģēt. Jo mēģinājums divu lielāku akcionāru starpā vienoties, ka piedāvājumu nevajadzētu pieņemt, var beigties ar to, ka
Viņi tiek atzīti par personām, kas rīkojās saskaņoti. Ja viņiem kopā pieder 30 vai vairāk procentu balsstiesību, tad viņiem būtu jāizsaka obligātais piedāvājums. Tātad no praktiskajiem aspektiem izmantojam visu pieejamo informāciju par mērķu sabiedrību, tātad kas ir bursoptā, kas ir mājaslapā, biržu profilā un tā tālāk, lai saprastu situāciju, noskaidrot, kādi lielākie noslēgtie līgumi vai ir jau minētās akciju opcijas vai kā tam līdzīgi risinājumi. Tātad mēģinam pēc iespējas no publiskiem avotiem uzzināt visu, kas var ietekmēt šo te pirmkārt lēmumu iesniegt procesu, prospektu un otrkārt, kas var ietekmēt šo te akciju atpirkšanas procesu un gala rezultātu. Vēl svarīgi arī atcerēties vai zināt, ka noslēgumā Latvijas Banka var uzdot ļoti detalizēts jautājums par dažādiem piedāvājumu plānošanas un norises aspektiem, lai pārliecinātos, ka šī te market abuse regula nav pārkāpta un ka nav pārkāpta arī saskaņots rīcības ierobežojumi, gatavojot un īstenojot piedāvājumu. Tādēļ šie tie aspekti, market abuse, saskaņot rīcību, ir jāuztver ļoti nopietni un noteikti jāvērtē katras saziņas un citādas rīcības nepieciešamība un liederība procesā. Tā kā šis ir par īsi paskrienot par procesu plānošanu un tagad Krišjāns nedaudz pastāstīs par prospektu. Liels paldies Mārtiņam par šo te platno ieskatu par plānošanu. Es tikai vēlējos rezumēt, ka tātad, nu, tas, ko mēs ar Mārtiņu pirmajos divos blokos pastāstījām, apliecina to, ka šis te akciju atpirkšanas process ir, nu, principā efektīva, alternatīva, nu, M&A darījumiem veids, kā pārņemt biežā iesaistītas sabiedrības, bet vienlaikus atšķirībā no iešanas kapitāla tirgu šis te process nav regulēts prospektu regulā, tad nav visaptveroša Eiropas Savienības regulējuma, bet ir direktīva, kas katrā dalību valstī tiek ieviesta atsevišķi, un attiecīgi tas normatīvais regulējums ir, nu, tāds, kāds viņš ir, un arī tā piemērošana, nu, relatīvi retā ir tāda, kāda viņa ir. Līdz ar to tas nozīmē, ka pirms vispār šis te publiskais prospekts tiek sagatavots un iesniegts Latvijas Bankā, ir jāveic ļoti nopietni plānošanas darbi. Un ir jāņem vērā, kad ir ne tikai šis te juridiski tehniskais aspekts, bet ir arī vairāki, nu, tādi tiešām praktiski aspekti, kas jāņem vērā. Nu, lūk, un šeit tad es vēlos pastāstīt, ka, lai vispār aizietu uz Latvijas Banku, ir tad jāveic šie te iepriekšējie plānošanas darbi, un pēc tam jau tas pats process Latvijas Bankā, kā, nu, droši vien lielai daļai no jums jau ir bijusi pieredze, ir gana vienkārši. Ja ir efektīva plānošana sagatavota, Latvijas Banka pati to prospektu apstiprina 10 dienu laikā pēc iesniegšanas, un tad tas process kļūst pilnībā publisks. Līdz ar to visi sagatavošanās darbi, tā skaitā jo īpaši par cenas plānošanu noteikšanu, ir aizdara iepriekš, ja tajā brīdī, kad tiek iesniegts pieteikums Latvijas Bankā, tad, protams, tas tiek izskatīts ļoti ātri un efektīvi. Nu, lūk, un tad, lai varētu izteikt šo te piedāvājumu, pēc tam, kad ir veikti visi sagatavošanās darbi, Latvijas Bankā saskaņā ar likumu attiecīgi ir jāiesniedz pats prospekts. Ir jāiesniedz dokuments, kas apliecina to, kādā veidā piedāvātājs spēj norēķināties par iegādātajām akcijām. Tāpat ir jāiesniedz attiecīgi šī te atļauja, ja tā ir nepieciešama, ka sevišķi, nu, parasti tas varētu būt gadījumos, kad ir iegūta izšķiroša ietekme, un attiecīgi būtu šis konkurences padomes lēmums jāpievieno, kā arī, ja gadījumā piedāvātāja juridiskā adrese nav Latvijā, tad iesniedz arī dokumentu par to, kur tad šī ta persona ir reģistrēta. Nu, un tā praktiskā kārtība, kā šis process ir jāveic, ir tāda, ka, nu, protams, tiek
Vispirms veikts sagatavošanās darbi, tiek veiktas diskusijas ar visām iesaistītajām personām, tā skaitā Latvijas Banku un Centrālo vērtspapīru depozitāriju, un pēc tam ar atsevišķu iesniegumu tiek iet uz Latvijas Banku, kuram pievienots ir klāt prospekts. Pats prospekts, un tad es nedaudz vēlāk pastāstīšu par tām detaļām, ka jābūt ir prospektā, atkal nav dokuments tādā izpratnē, kādā tas tiek gatavos prospektu regulas ietveros, bet tas ir nosacīti vienkāršāks dokuments, kurā vēl aizvien tiek aprakstīti visi likumā obligāti noteiktie kritēriji, bet tajā pašā laikā likums nedod nekādu skaidrojumu par to, kādā formā prospekts būtu jāgatavo. Līdz ar to piedāvātājām ir jāpārzina šī te limitētā nozares prakse, lai sagatavotu efektīvu prospektu, jo arī tās nianses, kas ir norādītas prospektā, tās ir tās, kas būs publiski pieejamas, bet ne visa informācija, kas ir prospektā, atšķirībā no tiksim, IPO prospektiem, kur atlaida visu informāciju, kas ir saistīts ar to pašu procesu, būs iekļauts arī šajā akciju atpirkšanas prospektā. Nu lūk, un tad piemēri šiem izņēmumiem vai nosacītai informācijas tādai gradācijai ir apliecinājusi par līdzekļiesību, ko es minēju, kas arī ir būtiski, jo atpirkšanas piedāvājumā viens no punktiem ir paskaidrot šiem te akcionāriem, kādā veidā jūs noreikināsieties par akcijām. Un šis skaidrojums var būt gaužā mīgs. Tur pretī, ievērojot citu akciju atpirkšanas likuma normu, ir nepieciešams iesniegt Latvijas Bankai konkrēti adresētu raktveidu apliecinājumu par to, no kurienes tad jums ir šie te līdzekļi konkrēti piedāvājumā paredzēto saistību izpildēji. Un turklāt šim te apliecinājumam jābūt ir izsniegtam no likumā paredzētām finanšu iestādēm, kas vai kredīti iestādi vai ieguldījumu brokeru sabiedrību vai apdrošināšanas sabiedrība. Tāpat likums paredz to, ka šim te iestādēm ir jābūt vai no Latvijā vai citā dalība valstī reģistrētām vai arī ārvalstī reģistrētām, bet tikai tad, ja Latvijas Bankai ir vienošanās ar šo te finanšu iestādi par informācijas apmaiņu. Respektīvi, vēl aizvien tiek ievērots tas akciju atpirkšanas uzraudzības princips, ko es minēju pašā sākumā, tad nodrošināt, ka akcionāri intereses tiek aizsargāts un pats process tiek uzraudzīts, un Latvijas Banka vienmēr vēlēsies pārliecināties, ka līdzekļu piešķīrējs piedāvātājam ir pienācīgi sabiedrība ar visiem saviem KYC procesiem un tam līdzīgi. Un tas otrs aspekts šī te apliecinājuma kontekstā, kas ir būtisks, ir tas, ka šī te finanšu iestādēji ir apliecinājums jāsniedz konkrēti Latvijas Bankai un konkrēti par piedāvājumā paredzēto saistību izpildi. Respektīvi, ja piedāvātājām ir kāda atvērta kredīta līnija overdrafts un tamlīdzīgi, kas no vienas puses teorētiski ļautu izmantot pienācīgus līdzekļus, lai nosaktu tās iegādātās akcijas par to konkrēto akciju cenu, tad ir jābūt kredīta iestādes apliecinājumam, kas to tiešām apliecina, jo varbūt situācijas, kad šis te overdraft vai līnija vai kas tiek īstenots praksē kaut kādiem citiem mērķiem, līdz ar to tikmēr, kamēr ir spēkā piedāvājuma termiņš un tikmēr, kamēr nav veikts noreikins par akcijām, ir jāspēj pamatot ar pienācīgi adresētu vēstuli, kas ir vēlams praksēt saskaņot iepriekš ar Latvijas Banku un ar pašu kredītiestādi, kas apliecina, ka tiešām ir šie līdzekļi, jo tās summas, protams, ir ievērojamas. Un līdz ar to negribētos nevienam, lai šajā procesā, kad jau ir veikti sagatavošanās darbi, ko Gariem plaši aprakstīja Mārtiņš, un ir tātad aiziets un iesniegums par piedāvājumu izteikšanu, bet kur Latvijas Banka vēl nav izskatījusi, ka notiek kaut kāda aizķeršanās un, piemēram, šāda te kreditiestādes apliecinājuma nefunkcionalitātes dēļ piedāvājums tiek, pareizāk sakot, prospekts tiek apstiprināts, jo tas publiskais aspekts izpaucās dažādi, jo, tiksim, Latvijas Banka, viņa publicē vairākas relīzes saskaņā likumu par to, ka šis process notiek. Tā pirmā relīze no Latvijas Bankas būs, ka vispār ir saņemts iesniegums veikt plānoto akciju atpirkšanu, un pēc tam, kad
10 dienas vēlāk Latvijas Banka būs izskatījusi to iesniegumu, būs vēl viens paziņojums, kas apliecinās, ka tad prospekts ir apstiprināts, un tad sākās šis te piedāvājuma termiņš. Un, lūk, un šajā te posmā piedāvātājiem pastāv risks, ja iepriekš ir nesekmīgi veikti plānošanas darbi un ir kaut kādas kļūdas pieļautas, ka tas process vienkārši neizdodas, vai Latvijas Banka secina, ka ir kaut kādi trūkumi šajā piedāvājumā, vai tā pamatojušos dokumentos līdz ar to, visi plānošanas darbi ir jāveic rūpīgi, lai nenotiek šī te izgāšanās. Nu, lūk, tad tā atļauja jāpievieno, un vienlaikus jāpievieno arī cenas atbilstības izvērtējums. Un tad Mārtiņš precīzi aprakstīja, kā tiek aprēķināta pati cena. Un prospektā par šo te formāli arī pēc likuma tas apraksts ir tomēr gaužām īs. Proti tiek pateikta, kāda ir cena. Un tiek pateikta pēc likuma kāda metode, tātad kāda, kura metode saskaņā ar konkrētā likuma, konkrēto normu tiek izmantota. Bet pats izvērtējums saskaņā ar šo te metodu detalizētu solim, kāda līdz tam tiek nonāks, netiek ietverts prospektā, bet tas tiek ietverts kā paskaidrojumā Latvijas Bankai kopā ar iesniegumu un pārējiem pavadošiem dokumentiem, lai Latvijas Banka tad var nodrošināt šo te akciju atpirkšanas procesa uzraudzību. Un attiecīgi šeit jau ir detalizēts apraksts plus Excel aprēķina fails, kas parāda to, kā jūs tik tiešām esat nonākuši pie šīs te cenas atbilstības izvērtējuma, kurš pēc tam jau formāli atsaucoties metodu tika aprakstīts prospektā, bet šis tad ir paralēls vēl dokuments, kas jums ir jāsagatavo un jāiesniedz. Tad es jau minēju šos sagatavošanās darbus, ka prospekts paredz satura kritērijus, bet ne formu, līdz ar to ir nepieciešams pārzināt praksi. Nākamais ir arī jau pieminētā saziņa ar Latvijas Banku un depozitāriju, un vienlaikus arī ārkārtīgi būtiski ir vienoties ar depozitāriju par praktiskiem jautājumiem, jo tas, ko paredz akciju atpirkšanas likums, ir, ka prospektā jums ir jāsniedz informācija par akciju atpirkšanas kārtību, tad jums ir jāapraksta, kā formāli tiks veikts norēķins par akcijām, un jāapraksta arī cita starpā, kā ir nepieciešams šim te akcionāram iesniegt rīkojumu savai kredītiestādēji, un šajā rīkojumā arī, protams, ir jāietver virkne raksturu lielumi, kas praksē iespējams lielākajā daļā ir skaidri, bet tam ir jābūt atspoguļotam prospektā un jābūt saskaņotam ar depozitāriju, lai atkal nav nekāda aizķeršanās, un šis te rīkojums tiek uzskatīts par atbilstošu. Un šādi te aspekti nebūs precīzi atrunāti normatīvajos aktos ar dažām niansēm, kas ir paredzēta depozitārija noteikumos, bet arī ne visām līdz ar to. Tas tiešām ir tāds vērtēšanas, skaidrošanas, saskaņošanas darbs, kas arī ir jāņem vērā, gatavojot prospektu. Un tad pavisam īsi par to, kāds tas prospekts izskatās, jo kā es minēju, tas nav prospektu regulas izpratnē esošs prospekts, tas ir krietni īsāks dokuments, kas primāri būs latviešu valodā, tādēļ, kā tas saskaņā ar akciju atpirkšanas likumu attieksies uz Nasdaq Rīga regulētajā tirgu, ietvertu sabiedrību. Nu, lūk, un tur būs jāsniedz pa blokiem informācija par pašu mērķu sabiedrību, kuras akcijas tiek atpirktas, par pašu piedāvātāju, par tām personām, ar kurām rīkojas saskaņoti, vai nerīkojas attiecīgi norādīt, ka nerīkojas saskaņoti, par piedāvātāja esošajām palstiesībām sabiedrībām, ja gadījumā ir saskaņota rīcība, tad par citām saistīto personu palstiesībām piedāvājumu veids un pamats, kas attiecīgi būs, nu, piemēram, arī tajā pašā galīgajā akciju atpirkšanas gadījumā, galīga akciju atpirkšana plus tiesību norma, attiecīgi tās konkrētās akcijas aisins, minimālais, maksimālais akciju skaits, ņemot vērā tās nianses, ka vienā gadījumā būs proporcionāli jāatpērk akcijas, ja tiek pārsniegts maksimālais skaits vai minimālajā gadījumā, ja netiek sasniegts skaits, attiecīgi šis te piedāvājums nav spēkā, ņemot vērā šo, tad jāparedz konkrētais skaits. Tas, ko es minēju, akciju atpirkšanas cena un metode, bet to izvērtējumu atsevišķi iesniedzot Latvijas Bankai. Tāpat informācija par citiem pārdevuma vērtspapīriem, ja gadījumā ir plānota
maiņa, jo arī tāda iespēja ir, ka atlīdzība par akcijām tiek veikta parasti naudā, bet kā alternatīva papildus naudai ir iespēja veikt norēķinu ar citiem pārdeviem instrumentiem. Piedāvājuma termiņš, kas attiecīgi ir 14-70 dienas kārtība, kādā var pieņemt atcelt piedāvājumu, informācija par to, ko piedāvātājs plāno turpmāk darīt sabiedrībā, attiecīgi vai turpinās esošo saimniecisko darbību, vai tomēr nē, vai kaut ko mainīs, par pašu piedāvātāju turpmāko darbību. Tāpat arī informācija par atlīdzības apmēru citiem sabiedrības akcionāriem, ja gadījumā saskaņā ar statūtiem ir kaut kādi akciju atsevināšanas ierobežojumi un citu akcionāru tiesības tiek ierobežotas, plus informācija par finansēšanas avotiem. Tad tie ir tie galvenie bloki, kam ir jābūt atkopļotam prospektā. Un attiecīgi nav forma, jūs paši varat sagatavot prospektu atbilstoši saviem ieskatiem, tik tālu, cik tālu. Tur ir paredzēti visi tie imperatīvie principi, kas ir ietverti akciju atpirkšanas likumā. Un pirms mēs noslēdzam mūsu semināru, kolēģis Mārtiņš vēl dalīsies ar nelielu praktisko pieredzi, kā arī sniegsim atbildes uz jūsu jautājumiem. Tātad paldies Krišānim un noslēgumā nedaudz tādi daži praktiskie aspekti. Principā, kad jūs iesniedzat prospektu un viņš tiek apstiprināts, tad atpakaļ ceļa vairs nav. Un tad ir jautājums, ko var vai nevar darīt šīta piedāvājuma īstenošanas laikā. Un pirmais, protams, ir jāseko līdzi akcionāra atsaucībai. Depozitārī šajā ziņā piedāvā attiecīgi produktu. Jūs varat katru dienu saņemt informāciju par to, cik tad akcijas, ar kādu akciju skaitu jūs jau varat rēķināties. Tas ir nepieciešams, lai varētu piekriķēt savu rīcību gadījumā, ja, piemēram, neveicās šo te atsaucību tik lielā mērā kā cerēts, jo tad, piemēram, var šo atsaucību palielināt, grozot prospektu un palielinot akcijas cenu. Bet jāņem vērā, ka akcionārs, kurš ir pieņēmis piedāvājumu, var vēl pārdomāt līdz brīdim, kad līdz piedāvājuma termiņa beigām palikušas 4 vai vairāk dienas. Un tas rada savukārt zinām konfliktu ar cito akciju atpirkšanas likuma normu 29. pantu, kas to iespēja piedāvātājiem grozīt prospektu, taču to var izdarīt nevēlāk kā 5 dienas pirms piedāvājuma termiņa beigām. Un tad tas nozīmē sekojošo, ka piemēram 7 dienas pirms piedāvājuma termiņa beigām jūs ar apmierinātību secinat, ka ir jau pietiekams akciju daudzums pieteikts, lai jūsu piedāvājums būtu veiksmīgs. Un tātad izvēlaties prospektā vairs neko negrozīt, bet akcionāram ir iedota neliela priekšrocība. Tad, kad ir palikušas mazāk kā 5 dienas līdz termiņa beigām, tad akcionāri var vēl joprojām pāris dienas izmantot šo te iespēju atsaukt savu teiksim, piedāvājumu pārdot šīs te akcijas. Tādā veidā kāds lielāks akcionārs, piemēram, ar šādu rīcību var pēdējā brīdī noraut piedāvājumu, neatstājot piedāvātājiem vairs nekādas manevri iespējas. Un šādā kontekstā uz priekšdienām gan būtu vērts apsvērt likuma precizēšanu, šos termiņus salāgojot, jo šķiet nepareizi, ka viens akcionārs var šādā veidā faktiski izjaukt piedāvājumu nevis akciju atpirkšanas likumā paredzētajos veidos vai kārtībā, kas ir konkurējoši piedāvājumu meklēšana vai akcionāru sapulces piekrišana valsts darbībām, kas var traucēt piedāvājumam, bet vienkārši piesakot un tad pēdējā brīdī atsaucot savas akcijas no piedāvājuma.
Tad ir jautājums par piedāvājumu izteicēju iespējām tieši uzrunāt un pierunāt esošos akcionārus, tomēr atsaukties piedāvājumam. Nu šeit ar esošiem akcionāriem jāpaturprātā saskaņots rīcības riskus, un atkal jau jāatgādina, piedāvātājiem var nākties sniegt diezgan detalizētu pārskatu par to, kā piedāvājums ticis plānots, kāds ir īstenots, kad un ar ko un kādā jautājumā ir komunicēts un tam līdzīgi. Praksē rodas arī nepieciešamība vēl piedāvājuma norises laikā koordinēt ar akciju atpirkšanu saistītos jautājumus, piemēram, akciju apmaiņu pret naudu ar depozitāriju. Šeit jau Krišāns nedaudz komentēja, bet no, vēl varam piebilst no mūsu pieredzes, vismaz tā labā ziņa ir, ka depozitārija pieeja vienmēr ir konstruktīva un neskaidrēja jautājumi tiek operatīvi risināti, bet nu, skaidrs ir tas, ka līdz šim kapitāla tirgus ir vairāk koncentrējies uz jaunu dalībnieku iesaistīšanos un uz ikdienas darījumiem ar akcijām, un tātad, ja mēs attīstām šo te kapitāla tirgu turpmāk un palielinātos šī te akciju atpirkšanas likuma izmantošanas, sniegto iespēju izmantošanas skaits, tad tomēr būtu nu, jāatrod tirgu dalībniekiem lielāku motivāciju pielāgot savus tehniskos risinājumus arī šiem te specifiskajiem akciju atpirkšanas likuma piemērošanas gadījumiem. Teiksim tā, ka mēs esam nedaudz jau pāri mums atvēlētajam laikam, un ar šo arī noslēdzam mūsu stāstījumu, un es redzu, ka ir daži jautājumi, tātad pavisam ātri mēģināsim atbildēt uz pāris, lai nevienu vairs neaizkavētu. Tātad pirmais jautājums, vai sabiedrība var pati atpirkt akcijas, akciju atpirkšanas likuma ietvarā, ja komerces likumā paredzēts savu akciju iegūšanas aizlieguma princips. Tātad šo jau Krišjāns minēja, tad, kad tiek pieņemts lēmums pie delistēšanas, tad sabiedrībai ir pienākums vai rodās pienākums izteikt akciju atpirkšanu piedāvājumu tiem akcionāriem, kuri balsojuši pret šādu lēmumu. Un šajā gadījumā ir jāieceļ personu, kur šo piedāvājumu izteiks, un tad jā, mēs zinām, ka šis te akciju atpirkšanas likuma 14. pants ir noformulēts tādā veidā, ka par šo personu, kurai būs pienākums izteikt šo te piedāvājumu, var iecelt pašu sabiedrību. Šis būs komerces likumā neminēts gadījums, kad sabiedrība var iegūt savas akcijas, taču sekas būs jau komerces likumā norādītās. Tātad ir gada laikā faktiski no šīm akcijām tādā vai citādā veidā sabiedrībai jāatbrīvojās. Un tad vēl viens jautājums par gadījumiem, kad nevar noteikt likumā noteiktās ka nevar noteikt akciju cenu saskaņā ar likumā paredzētajām šīm trim pamatmetodēm. Man arī būtu grūti iedomāties, kas ir šie te gadījumi. Es tomēr domāju, ka tas vairāk ir saistīts ar šiem te kādiem īpašajiem apstākļiem un varētu būt ļoti individuāli. Piemēram, ir bijuši kādi būtiski notikumi, kas ietekmē šo cenu vai iespējams ir bijuši kādas problēmas ar gadu pārskatiem, un darījumi nav bijuši, un arī tirdzniecība nav bijusi. Tā kā nu, šie te gadījumi ir ļoti specifiski un individuāli katrā atsevišķā sabiedrībā. Lūk, tā kā teiksim paldies jums par mums veltīto laiku un uzmanību. Un atgādini par iespēju, ja jums vēl kādi jautājumi radīsies skatoties ierakstu, sūtiet ēpastus man un Krišjānim un centīsimies uz tiem atbildēt un cerēsim, ka tiksimies arī kādos akciju atpirkšanas darījumos. Tikšanos. Paldies jums liels. Vislabam. Paldies.